Thank you.
Pēc Jēzus augšām celšanas 31. dienā Marija Magdalēna agri rīta kamēr bija vēl tumšs, atnesa pie Kristus kapā, neieraudzīja, ka akmens no kapa ir atvērts. Tad viņa skriešus devas pie Sīmaņa Pētera un pie otra mācekļa, kuru Jēzus mīlēja, un viņam sacīja, ka kungs ir paņemts no kapa, un mēs nezinām, kur viņš ir novilcis. Tad Pēteris un tas otrais māceklis izgāja ārā un devas uz kapu. Viņa abi skrēja reizi, tomēr šis otrais māceklis aizskrēja ātrāk un pie kapa nonāca pirmais. Pieliecies viņš ieraudzīja novitus audeklus, bet iekšē negāja. Pēc tam viņam sekodams atnāca arī Sīmanis, Pēteris un iegāja kapā un redzēja novitus audeklus un sviedrauta, kas bija uz viņa galvas, notunējis kopā ar audekļiem, bet atsevišķi satītu vienā vietā. Tad arī otrais māceklis, kas pie kapa bija nonācis pirmais, iegāja iekšā un redzēja un ieticēja, jo līdz tam viņi vēl nebija sapratuši rakstus, ka viņam vajadzēja piesauties no mīlumiem. Tīrs svētā evaņģēlija vārdi. Ir saglabājusies viduslaiku gleznā,